Welcome to Brawlhalla. Es ar tevi vispār necīnījos, es vienkārši tikai mēģināju pogas. Tu par mani cīnīties? Es tev daudz īvi lēnām. Es vispār tev nā. Nejauš. Player 2 wins. O, es atkal vinnēju. Un tev šodien galīgi neiet. Es jau kuru reizi vienu šodien. Nē, Moldi. Es jūs vinnēju. Nevienu. Jā, pirkstu nieklēmēmēs. Sir Rolands. Rolands. Little Bay. Bet es gribēju zilo. Viš? Nā, nē, es varu vinnēt, Agnesi. Mākšak. Nē, jau kādu. Viņa ar Rolandu spēlē, tad ja Rolands vinnē, tad es jau kurā gadījumā vinnēju savu nesvinu Rolands, kad vinnē. Rolands nokrita zemē. Sūdus atcēli, jā. Negāja to baigi. Rolands dabūja pa bubi. Jā, es dabūju, jā. Negāja to baigi viegli. Šā loģika laikā nebija, būt Rolands tad vinnējis, tad būšu es vinnējis. Ā, jau kurā gadījumā? Es vinnēju. Es biju. Tu vinnēji! Es vinnēju! Līdz ko es vinnēju, tā vien... Tu nedrīkst vinnēt, vakar ar tāpat bija, kā vinnēja tā uzkārās. Tu izdurīji. Es divus izrubīju. Pak, zaļo, mēs sastāk, kurš tad bija? Es bija zaļo. Ā, kāpēc es tevi sītu, Minci? Jo tu uz ko man sīt? Vispār nemāk spēlēt, neiet viņas ielēt. Pirmo reizi vinnēja, te citus vajag priecīgā. Jā. Player 2 wins. Bet es tāpēc esmu otrajā vietā. Bā, es vinnēju! Es vinnēju! Man tāpēc ir kaut vairāk. Cik man bija tajā aiziet, man bija visvairāk? Tur bija noram. Vidējās tāpēc esmu spēcīgāk par tevi. Nevaru šitos gulis, kuris iet uz sānis. Kas ir? Zaudē? Es visu laiku zaudēju. Tik bēdīgi tevi ir. Man neiet bēdīgi. Cik tu reizi divas? Visas. Nu tev es visas reizes vinu. Ā, nu ne jau mani. Pāc, es atkal papu nolasu lejā. Fači. Kas vinnēja? Es? Kas ir pēdējā vietā? Kur man tu tās ķerījas klāt? A mēs esam komandīgi? Jā, zaļie pret sarkaniem. Šitā spēl man nepatīk vairāk. Nu, šitā interesanti, man nepatīk šitām. Spēlēsim, jā. Nu, komanda, nu? Ķipa vinnēsim, jo es esmu tā. Jā, tikai tu man iegāji. Es stāvēju otrā stāvā un gaidīju, un tu vienkārši nosiši man lejā. Vai tu vainīgi, nevis bēgi. Šitā man nepatīk. Spēlējam to, ko pirmais spēlē. Šitik slikti trausmas. Ak, dievs, pēdējā. Pēdējā es biju pēdējā. Spēlējām, kamēr zinēju. Laba vidē, ne? Nu, nē, baigi nav laba. Tu esi, ka ir vēls, un es vairs nevaru paspēlēt manā miestas. Daudēj atto. Reiz tu svinnēši šogad? Jo daudz? Vairāk kāds? Jā. Nē. Jā. Tu iztērēji naudu? Jā. Nu, ne, sidru vajadzēja. Ne, sidru nopirks veikalā. Sistu. Es vinnēju, tu tev vajag tik daudz naudiņas, un tu nopirkoji sūtu, nevis sidru vajadzēju. Es dabūju naudiņas, tad tu varētu kaut ko nopirkt. Es troši tam vils. Nebūtu spēlēs, tad nedabūju tik daudz naudiņas, tad varētu nopirkt. Es dabūju naudiņas, tad tu varētu kaut ko nopirkt. Tas man nāk nekas, es nogurusi jau. Man aizgāja. Vai es izcerēju manu naudu par savu sūdu, bet man aizēja sidru nopirkt. Sidru si veikalā. Tad tu redzētu, kā es tev vinnētu. Es nezinu, pa mani sapelnīju to naudu. Sapelnīju to naudu. Viņa bija sapelnījusi. Es biju sapelnījusi, es tik saudēju. Nu es pelnīju. Viņš nav kāds? Nē, es tev atļauju šoreiz, zin kā, lai tu neraudi. Tu tādi jau rastari pirki, es tik daudz vinnēju. Labi, viss pietiek, es beidzu. Ups, kas tā būs jūdzi?
saņēmu. Esmu gatavi iet ar citiem spēlēm. Es zaudēšu, ka stulpš karakters ir. Anu, jā? Ja? Kosļa to arī ir? Nā. Man ir to paši, jā. Es ar X pacēm, bet man nav. Ir. Es tikai meķi, bet... Anu? Ā! Pazuda! Šis labs sīkāt. Jā, es aizdu. Nu, nolikt lejā? Es nolikt, jā. A, tu vienkārši ek uz leju nospied visu. Šāds uz tev uzlec? Es ar tevi vispār necīnījos, es vienkārši tikai mēģināju pomas. Tu ar mani cīnīties? Es tev daudzīju lēnām. Es vispār tev nā. Es vienreiz tev palicu. Es jau nevaru vairāk. Nejauši. Lose corto island. Tas bēs? Apkārši tur izdarīt. Es jau stiek apkārši. Prāt, jūs baigi tālu. A, es atkal vienai? A, tev šodien galīgi neiet. Es jau kuru reizi vienu šodien? Nē, Moldi. Es jau svinēju. Nevienu. Jā, pirkstu nieklēm. Sir Rolands. Rolands. Little Bay. Bet es gribēju zilo. Rišķ. Nā, nē, es varu vinnēt, Agnesi. Maršak. Nē, jau kādi. Viņa Rolandu spēlē, tad ja Rolands vinnē, tad es jau kurā gadījumā vinnēju savu nesvinu Rolands, kad vinnē. Rolands nokrita zemē. Stop.
pacēli, ja? Nē, tagad es jau pacēlu normāls, pirms tam aizmet projām. Nu, braļā! Pēc tu tur ilgi tirinājies? Trāpī beidzot gaisā Laurīt. Negāju to baļ vienu. Rolands daboja pa bubi. Jā, es daboju. Negāju to baļ vienu. Šā loģika laikā nebija, bet Rolands tad vinnējis, tad būšu es vinnējis. Ā, jebkurā gadībā. Es vinnēju. Ejam citiem spēlēt, ja? Nu jā, es esmu sen. Man jau bija bail. Bet es neatradu nevienu, kas man patīk. Tik ilgi es tur apakšā dzīvojot. Tā karta baigi briesmīga. Nē, pats nolika. Garā. Slikti. Es tev pats izlēku atslēgā. Tie ir divi cīnās, divi tā. Kurš tu esi? Jā, tu pirāts. Es arī pakaļ. Upgroundā, jā. Tā reikam pa gaisu var lidināties. Tu teici, kā skriet pēc vīna? Nē. Viņš ņem tu šāvienu, bet es jāram pat ne... Man vispār nekas ņem ne. Nu, tādā tu ņem? Bet tas vienīgās sveiks ir kaut ko sajāts, ko darīt. Kas tu dabūja? Ko dabūja? Five,
Es biju! Spin! O, tu vinnē! Es vinnē! Man iepatīkās šis čals. Tu esi kurš? Zeltnē. Citiet zilos, citiet zilos! Uzkārās. Līdz ko es vinnēju, tā vien... Tu nedrīkst vinnēt, vakar ar tāpat bija, kā vinnēja, tā uzkārās. Spēle zina, tad jābeidz. Jā, kaunas jau. Tu simt punktu speciāli, ko izdara. Tad zaudēja manā. Mēs spēlējam, jau redzi? Izdarīju. Es divus izrabīju. Uj, dēļ Rolands man izrabīja. Un jau papis divreiz. A tu vēl zaudēji? Es viņu uz otrā paliku. Gadā. Tā ir garlaicīga ar tevi. Es lieku zaudēju. Au! Vilaicu! Paka zaļo, mēs sastāk, kurš tad bija? Viss bija zaļo. Oh, kāpēc es tevi situ, Minci? Ja tu uz laiku man sit. Es domāju, ka tas zaļais ir otrs, domāju, zilais. Ah, zilais bija jāsit. Sančos, es biju zaļais. Nu, blē! Nu, lašāra, nu jā. O, es pats nolecu, lai... Ah, nē, viņš man nesaspētījos. Bet tu tāpat tās zaudēnēs esam otrā. Un reizities pēdējā vietā. Galīgi, tāpēc, ka tas sēna Džeks ir... Vispār nemāk spēlēt, neiet viņas ielēt. Al viens Džeks. O, Dievs, viņi ir tik kaitinoši. Tā kā viens. Viņš ir stuba. Tu man tas sitīt jau. Thank you.
kur darbacīs man kaut kā sapīt. Džeks, tas riktīgi malts. Fiš, džeks, tas tu riktīgi slāgi. Kaut kā. Kopā spēlējot. Un tā, kas šitā jau varbūt es nezinu. Es trenēju ar šo sūdu. Šie vispār par nulēm, Džeki. Pirmo reizi vinnēja, te citus vajag priecīgā. Jā. Thank you.
52. vietā. Vai! Man tāpat ir kaut kad vairāk. Cik man bija tajā aiziet, man bija visvairāk? Tur bija no... Vidējās tāpat esam spēcīgāk par tevi. Vienu kills tev vārdu. Esam dabūjis. A, kas vinnāja? Nē, jūs nevinnājāt, jūs divatā cīnīties. Cīnies, cīnies! Boss! Šo vienās vēl? Vienās? Pauc. Nē, tās ko, es nevaru šo kulis, kas iet uz sānis. Kas ir? Zaudē? Es visu laiku zaudē. Cīnās. Es vairs ne. Šie. O, tas bija tik tuvu. Es esmu tagad... Bet cik tu turis vinnē? Player 3 wins. Tik bēdīgi tev ir. Man neiet bēdīgi. A kāpēc tas laiks zauda? Tu jau nevinnēji, te nevajadz uzkārties. Tāpēc tā labāk par tevi. A kā ir es laiks zaudēt? Skārās. Kā ir es laiks zaudēt? Es vēl nezaudēju laiku. Vienreiz vinnē, vienu reizi! Pirms tam treniņos! Tam visas reizes tu visu laiku man esi zaudējis. Pilnīgi visu treniņos, ne. Treniņos tevi masēju. Vajadzēja pierakstīt visas reizes. Tu vai tu video var noskatīties pēc tam vēlreiz, kā es tevi situ? Vienu reizi. Cik tu reizi? Divas? Visas. Nu tevis visas reizes vinnē. Ā, nu ne jau mani. Pēc tam vienkārši nolikt zemē. Bet kāpēc es nevaru spēlēt? Tā jāizrubīlis, es nīdzu vienu. Celtēm vienkārši kārtiņš, pēc tam aizdod pukuļu lejā kārtiņš. Celtēm pieskārtu. Man kontrols nebija, es nebija vainīgs. Pirstīgs nebija! Viņa autopilotā, es vispār neko nezinu.
lejā! Hači! Šoreiz zaudējis pat divreiz mums lejā. Es tik grīdnāju skaitās, ja? Es pret trījām šitiem. Jā. Ā, nē, es negribēju tā darīt. Pasties, kā es lauksiet. O, kas vindēja? Es? Kas ir pēdējā vietā? Es vindēju, gandrīz. No, gali? Man. Kā viss? Jā, es vindēju visu laiku. Mans čarakters kačājās tikai. Jāpalielās. Tāpēc, ka tev pults un stilbi klaviet tur. Tas klaviet, fulbi, pults, tas ir stilbi, tu esi nekurējams saspēlēt. Šitām spēlēm vieglāk. Logs nevar trāpies spēlēt, tu vari dar trāpu garām kaut kā. Attaisnojies tikai. Nu jā? Tā jau vienā.
Kur man tu tās ķeries klāt? Man tur tā kā sūtas pārdi apkār, es pār netik pieroču. Sāpēc zaudē. Bet kur man blikās, tas neviena reize nopiet. Net! Jā, atlīd apkār, nu jā, tā parasti, ka te... O, minci! Es kaut ko aizsim apakaļ. Kuru tu vari man vinnēt? Beidzās visu sikļiem. Jūs! Es nepapēju nomirt. Es būtu nomirts, būtu zaudējis. Šķinēju veidzot. Bet es mēs kādām prieciņš. Es tā pat visu laiku vinnēju. Tu otru reizi vinnēju svarons. Es tur cīnos man mugurā tikmēr.
Vovomi? Tā cirka. Priekš Rolanda jau nav tik slikti. Tā cirka, tu slēgi zādu un es slēgi vienai. Tev paveicās. O, es vienkārši nomu. Jāizsita. Es skatījos, ka... Tāpēc, ka viņi uzēdā uz mani beigās. Es laiku sita prom, es netiku ārē kaistas. Vinnāju. Malac. What?
viņu uzrāvos uz atkal vienu. Atkal vienai? Es varu samērīt kādu pret tevi komandu? Nē. Kas esmu? Šitas. A mēs esam komandīgi? Jā, zaļie pret sarkaniem. 2, 1, brawl! Šķiet, spēl man atpīk vairāk. Ava! Kāpēc es nevarēju krāvāt? Ko es tev? Es biju es, kas tev visi. Šajā nepatīk spēl, es vairāk. Tas nebija speciāli, jūs ir tā vēl. Ui, bre, es tev trāpīju. Es nokritu beigās. Nu nē. Nu normāli, vienkārši komandi, ja tu man iegāzi, tu man iegāzi. Ā, tu trīs izsties vienu, bet... Nu nē, šķiet interesanti, man nepatīk šitām. Spēlēs, jā. Nu komandu, nu. Ķipa vinnēsim, jo es esmu komandu. Jā, tikai tu man iegāzi. Pagalā tev patīk, man es izsties? Nu jā, tad ir interesanti, ka esmu satvencos ar tevi, tagad es tev ko nesatvenšu. Nogaliņ, kādi jā. Paldies, ka man atkal sita. Es neksitu Tā kā es šķērtu papu ņemos. Bet ko tad man liktījās? Makšķēja no augšas pēc lašas. Es vispār stāvēju uz vietas, tu man aizsakoju, jā. Sist man un zaudēt. Es tev vispār nesu, kāpēc? Es stāvēju otrā stāvā un gaidīju, un tu vienkārši nosiši man lejā. Pat vainīgi, nevis bēgi. Pidams, tu droši nepatīk. Es negribu ar tev vienā komandā. Kāpēc? Es spēlēju. Un? Es labāk pret tevi cīnos. Nē. Man nepatīk ar tevi būt vienā komandā. Davai, mī. Mums jāesam komanda. Es nespēlēšu vairāk. Tas nav tik interesanti. Tāpēc, ka tu nav nekādas sacenas izgājās. Tāpēc.
redzi. Esmu nolicis, patīk kā es tev aizsaku. Šitā man nepatīk. Nu, spēlējam to, ko pirmīt spēlēt. Nē. Nē, nav interesanti. Vispār spēlēju. Es jau nemāk spēt. Tu teik šitās. Kā nemāk? Cik tu māk? O, ko tu zapdēti? Es laikas te. Es kas jau nesapdēti? Ja māku, kā tur bija interesanti. Bēc, ir. Tur bija jau, tad es esi laiti ar zaudēji. Nu jā, šitām labāk patīk. Tie interesantāki. Cīnējās kā? Es atkal vindēju. Kāds mums lajā varas? Nē, man ieskaitis punkti. Ko? Es tev pieskādu spēlēt. Tu esi? Spēlēt. Ej, man, paldies, ka tu iznesi to idiotu. Es jau spēlēju? Nē. Es spēlēju. Es vinnēju! Beidot! Tu man izglābi, es nemais būtu zaudējis otrā vietā. Tu viss ir šo te pēdējā brīdī, tā kā es... Bāc! Bāc! Kā es šitā zaudēju?
Šitik slikti trausmas. Ak, Dievs, pēdējā. Pēdējā es biju pēdējā. Ilgas tu pisos. 5, 4, 3. Tu neviens visu laiku stāv augšā. Bet kas ar to vinnēja? Tāpēc, ka es vinnēju un tad negāju vairāk. Jo es savu visu laiku vinnēju. Es tev šālu visu laiku, jā. Nē. Jā. Es vienkārši netika augšā. Spēlēm, kamēr es vinnēju. Spēlēm, kamēr es vinnēju. 3, 2, 1, 4. Labi, vidēj, ne? No, no, maigi nav labi. Tā bija es, kas aizvadoja. Oh,
Player 1 wins. Beigtīs ir šitā bija interesantāka cīņa, nekā viss spārījās, kur mēs laiku zaudēju. Nu, es jau teicu pēdējo, kas vienāja, tas vajag gulēt. Tu? Jā, viss. Lai tev tā kā dabūtu gulēt, bija jāvinē. Kā tu es esmu? O, tas ir gan dabūt ar mīnu pa seju. Ir vēls, un es vairs nevaru paspēlēt, un man nāk niekas. Vai, vai, vai. Daudēj atpēl. Rest, es vinnēšu šogad? Jo daudz? Vairāk kā es? Jā. Nē. Jā. Nē. Iekas čeļās. Pat tu iztērēji naudu? Jā. Nu, nē, sidru vajadzēja. Nē, sidru nopirks veikalā. Sistu. Es vinnēju, tu tavēji tik daudz naudiņas, un tu nopirkoji uz sūtu, nevis sidrumēju. Es dabūju naudiņas, tad tu varētu kaut ko nopirkt. Bet troši tam vils... Nebūtu spēlēs, un es nedabūju tik daudz naudiņas, tad varētu nopirkt. Murdaks. Blāģ! Eju! Nekas es nogurusi jau. Man aizgāja. Ko es izcerēju manu naudu par savu sūdu, bet man vajadzēja sidru nopirkt. Es izcerēju veikalā. Tad tu redzētu, kā es tev vienētu. Es nepirku manu sapelnīju to naudu. Tu nebija tā. Es jau viņu bija sapelnīju. Es biju sapelnījis, es tik saudēju. Nu es pelnīju. Oh,
Tāda dusmīga palika, ev! Wow! Nē, es tev pie muguras pieeju, un tu man aizsit prom no aizmuguras. Čīts tur bija! Maz vienreiz tev ierubīju, nebija pēdējais, tāpēc... Mēs nav kāds? Nē, es tev atļaušu šoreiz, zin kā, lai tu neraudi. Tu tādi jau rasari pirk, es tik daudz vinnēju. Viss tādi bērķi cīņa man. Man tur daudz vēl. Nu jau piedien. Nē, es mainu ierodas un visu. Es tad jau āgoļos, ka es saprotu, kā kurā vietā ir jāspēlē. Jūreiz lakīgi, bet smieģi vīnēji. Paspēju novākt vienu, es nepaspēju. A, tu viņu? Es nezaudēju, zaudēju. Un bija tā vecenis, nebija. Labi, viss pietiek, es beidzu. Labi!